Labdien, tauta! Šodien es nāku jums ar jaunu podkastu, kas gads noslēdzās. Un vajag tādu vien tādu sulīgu labu podkastu. Un ko gan labāk uzaicināt ciemos, kā es teiktu, kad 2017. Gada viens no top tādiem streameriem, es teiktu, un jaunākiem un top streameriem. Griens. Zagriens vai tā. Kā pareizi ir iznās par Zagriens vai vienkārši Griens? Nu, var teikt Griens. Zetas ir man šeit pieaugts, bija kaut kādu laiku apakaļ, tāpēc, kad es Runescape akantam nevarēju dabūt Griendu, bija jāpieliek kaut kas priekšā. Man tas pats ir Jērāns. Jā, tas ir. Jērāns vienkārši redzi savu. Tas vēl kā slīdz, bet tā ir Griendu, jā. Okay. Labu, sāksim vienmēr. Es eju uz pašu sākumu. Kā viss tev sākās? Runās par YouTube. Kā ir YouTube? Kā nolēma sākt streamot? Ar YouTube jau, nu, tur jāsāk, bišķi laikam tālāk sākās to, ka nu visu mūžu esmu bijis gamers. Esmu spēlējis diezgan smagi, tā ka nu mēnesī ārpārtīgi daudzumu stundu. Un sākās viss arī, man šķiet, kad mēs iepazināmies ar Rūtu, viņa ievācās. Un man gribējās, nu tā kā es gēmoju, pa ziemām mazāk darba ir un ko. Un tad es vienkārši sāku ziemās smagi gēmot un es sāku Twitchā ņemties. Nu, ar tādiem maziem pārtraukumiem, tur kaut ko ņēmāmies, darījos ko. Tāda piedzima pirmais bērns. Tad bija tā kā, nu, saprat, ka ir jābeidz akstīties. Nu, mēs vēl vienā istabā dzīvojām, bija bērns, sieva, viss. Tad es tā kā to visu atmetu uz pāris gadiem, bet gēmot, nu, tāpat gēmoju. Un tā nu sanāca, ka tāds mums ir viss dzīvoklis vairs. Un vienkārši es sanāca, kad es no Xanimo bija viens liekas dators, tieši streamer dators. Viņš tika pirkts kā Xanimo streamer dators. Tika izlemts, ka nebūvēs telpu priekš streameriem tieši. Un viņš ir liekas. Un ko darīt, ja ir liekas streamer dators? Viņš ir jānes mājās. Un es pat vēl nebiju sapratis, kad ir sācies tas savu veidu bums, ja mēs paskatāmies šogad, cik daudz jaunie streameri tieši ir, nu, par ko ir daudz. Tur cits cepjās, cits ņemās, bet visi kontenti ģenerāļi, barveži, visi mazie, lielie, ja, nu, kas ir jaunie tieši sāku sardušies. Es pat nepiefiksēju, ka es to bumu trāpīju. Jo, jā, es vienkārši sāku streamot. Kontentam tad bija zem 2000, ģenerāliem bija 400, ja, tur abonementi un es vienkārši sāku, jo es tāpat gēmoju. Es nejūtu atšķirību, man vienkārši gēmot vai gēmot tā kā ar čatu, jeb čomiet. Jā. Tev ir, nu, ritīgi, nu, jo man nav tā, ja kāds, piemēram, man kāds vēl jautā, vai es offscreenā gēmoju? Jā. Vispār ne. Vairs ne, vispār. Nu, nav. Ja man ir pa visu šito laiku, 5 mēnešiem, bijuši varbūt 2 dienas, kad es spēlēju. Pie datora varbūt, ka es sēžu, bet ka es spēlēju off-stream. Ok. Tad jautājums tāds, nu ok, tu sāki streamot, tev stream, tad es saprotu, ir like, vienkārši uzgeimot ar skatītājiem. Nu, piemēram, es kā uztur ir 2 cilvēki streameri, kas ir profesionāls gamer, kas vienkārši labi gameo šauju vienalga ko dar. Un ir entertainer, kas, lai, nu, izklaidē tautu, kā, piemēram, Ulons kaut kādā no vietā. Nē. Tas, kas man pirmais galvā nāk. Tu esi vairāk tas, kas vienkārši gameo un tā, nu. Man gribētu tas ticēt, ka es nevienu chat message neplēšu garām, hoķi ar 300 skatītāju brīžiem. Nu, tā kā, man vairāk ir tas kompetētīvu gars. Jā. Man vienmēr ir bijis, es eju uzvarēt, es eju cīnīties. To arī zinu, ka man PUBG vienbrīd bija līdz 3. vietā Eiropā, es biju uzkāpis Counter-Strike kādreiz, daudz mums ok spēlēja. Bet es cenšos neaizmirst par čatu. Es cenšos izklaidēt, cenšos runāties, prikoliņi ko. Man vienīgais ir tas, ka man baigi negribējās pārkāpt kaut kādu to robežu, jo es arī bez streamošanas samērā zināms. Un man negribējās pārkāpt to robežu, es arī sievai skaidroju braucot, kad es negribu tā, lai man ir pēc tam pašam baigi par kaut ko kauns. Tātad, nu, tur varbūt kādreiz kā cāliņš streamā, tur vai drunk streamiņš jau maziņais, nu, bet tie ir man parasti tādi diezgan neitrāli, bet es negribu tā, ka tur noārdos, es tur, nezinu, tur sāk daudzīt lietas, ja, nu, šovam tā teikt, ja, vai varbūt visa kāda nepiedienīgāk piezīme, tad es cenšos no tā bišķiņ distancēties. Nu, man ir entertain, bet tā teikt, priekš, nezinu, vai es pareizi, kam vecāk gadu gājumu cilvēku. Tu esi ne 13 gadīgi, ja, nu, tas, lai cik tu nesuki izklausītos. Un man arī, nu, cik es skatos, nu, piemēram, no tiem skatītājiem, tad man lielākā daļa arī ir tā 20-25 plus, un
Tā varētu būt tā mana mērķa auditorija, ko es gribētu. Man tiešām liels prieks, ja es varu kādu mazajam palīdzēt vai pagriezt viņu virzienu. Piemēram, ir atšķirība, bet spēlē vienkārši datorspēles, Counter-Strike vai ko. Vai tu tajā trenējies, iespējams, pēc tam tiec arī kaut kādā komandā, pēc tam attīsties, varbūt pat algu saņem. Man ļoti liels prieks, ja es kādam mazajam varu iesēt to sēklu. Un viņš ir tik nopietns, ka viņš spēj man skatīties bez jāliem jokiem. Tad viņš ir arī īstajā vietā, jo viņš ir arī gatavs mācīties. Nu, man tā vismaz šķiet, nu. Nē, nu, jā, es to pats arī skatoties, pamēģis, ka, lai, nu, tu centies, kad kaut, piemēram, tu nomirsti, kaut kādā gēmā, tu izskaidro, kāpēc, ko tu izdarīji nepareizi, vai ko tu vai... Ko es varēju, jā, mēģināt darīt, jā. Okei, tu stāsti, nu, ka tu trešais biji Eiropā, un man tāds jautājums, kā notiek tas process, kā var nokļūt, tam atskaitot to, ka, nu, jāspēlē, jāšauj labi un tam līdzīgi. Tas ir taktiski kaut kā jāspēlē? Prās plus šaušana. Tas ir, nu, manā uzturē, nu, man ir ļoti dīvaina kombinācija, jo man varētu, piemēram, salīdzināt. Es neuzskatu sev Latvijā par labāko PUBG spēlētāju, es uzskatu, ka tas pats kontents ģenerāls visticamāk ir labāk par manīm. Mēs vienmēr esam runājuši, kādās situācijās viņš vai es būtu labāks, piemēram, kontentam nepatīk long range, man nepatīk close range. Ja, nu, tur mēs viens otru ārdam, bet, nu, es domāju, tā idejiski kontents ir bišķi drosmīgāks, jo es spēlēju daļ topa, esmu pieredzis tā, ka līdz top 30 Es spēlēju tikai ar galvu. Jā. Tikai. Man nav šaušana, es lidoju malā, es varu, nu, pilnīgi spēlēt tikai maksimāli galvu. Top 20. Mani ieslēdzās vēl tāds kā kontents, skriet, lekt, šaut, lidot un tā tālāk. Un bija nesam viens piemērs, liels strīmā arī, top 8, 8 dzīvi. Un ienāk cilvēks, viņš saka, Grīnāt, kāpēc tev ir 0 kill? Es nošāvu visas septiņas. Es paliku pēdējais dzīves, bija 8 dzīvi cilvēku un es visas septiņas. Jo es līdz tam top 10, top 20 spēlēju maksimāli defensīvi, jo PUBG stats strādā tā, jo tu esi augstāk Eiropā. Jā. Viņš rēķina tā, piemēram, ja tu esi... Tā ir spekulācija, jo nav nekur precīzi teikts, kā tas tiek rēķināts, bet piemēram, pēc tā, ja esmu trešais Eiropā, es tajā lobijā skaitos, man ir jābūt pirmā vieta. Man koeficients ir, ka man ir jābūt pirmajā vietā. Ja es nomirdzinies 9. vietā, man noņem pār pa 100 punktiem. Es uzvaru spēli, man iedod tikai 20 punktus. Jo sanāk, ka pēc statistikas esmu daudz labāks, jā. Līdz ar to es nedrīkstu riskēt ar nomiršanām ļoti early, jo nu, tas ritīgi punišo. Man ir bijis tā, ka jā, es nomirstu vienā spēlē, pēc tam es četras nākamās vinē pēc kārtas un es neesmu atguvis pat punktus. Nu jā, tur vajag jādomā. Nu tur ir, tu nevari... Pēc top 20 ārdies dar, ko grib, bet līdz top 20. Okay. Nu skaidrs, labi, okei. Okay. PUBG pārnēm, tad atgriezīsimies vairāk pa YouTube lietu. Bija, nu, nesen, tu zini, rāmiņa YouTube, mūsu vietējā YouTube. Jā, yeah. Uz to, kur es pat atbildēju. Jā, uz to, vienīgais kur... pozitīvi. Jā, tu uztaisīji tiešām... Tas bija streams, bet pēc tam video, cik es sapratu. Nu, man pārtaisīja, jā, tādu saīsinājumu, lai cilvēkiem, jo, kā saka, ņifarmat stundas garas streams skatīties par konkrētu tēmu. Jā. Nu, podcasts ir viena lieta, bet ja tu mēģini pateikt ziņu, tad YouTube'am tomēr patīk 5-10 minūšu video, būsim godīgi. Vot, nu, jautājums tāds, ka visi, nu, gāja, mēģināja, nu, lai, caur, nu, teiksim tā, caur negatīvo, es arī biju tas viens no tiem, kas mēģināja caur, lai, nu, ne caur negatīvo, bet caur kaut kādām dusmām izskatot, un tu tā gāji pozitīvo ceļu. Ir cilvēki, kas, nu, nākuši, piemēram, kas, lai, streams īsti nestāst no malas, bet viņi redzējuši to video. Ir tāda bija situācija, ka kāds kaut ko piemēram, ot, ka daudz video, lai, man... Nē, man ir cilvēki no malas, kas vispār ne streams skatās, ne īsti YouTube'ā sējuši, kad ir kaut kādā mistiskā veidā redzējuši un zvonījuši. Es īsti nesapratu par ko, ja, bet bija naisti. Nē, ir kaut kāda. Nu, tas video, viņš bija emocionāls, ja, viņš man šķiet tas streams, nu, kas bija pilnais stundu versija, viņš parādīja visu, par ko arī daudziem bija dusmas. Jā. Jo, kā es teicu, man bija headline, pēc kā es iešu. Mm. Tā kā tajā streamā bija tie punkti, ko es gribēju izrunāt. Bet tajā pašā laikā viņš bija tīrs streams. Jo es teicu, ka es video nelikšu speciāli, parādīšu, kad es tikai un streamoju, un es nekad neesmu melojis, no manīm nevarēs sagaidīt video. Varbūt kādreiz mūžā 1 miljons subu, taisīšu studiju, taisīšu cilvēks, kas to taisa, bet man nav garstāvoks, man nav... Tā teikt, es nezinu, man tā laika ir diezgan ierobežot dzīvē, ja, ņemot vairāk, ka es strādāju bērnu, sievu un visu. Es nevaru atļauties samontēt
iescenerēt kvalitatīvu video. Jo es varu atļauties, bet es atsakos no streamiem. Jo man vidēji stream garums ir nu gan 10 stundas, un tas varētu arī būt kvalitatīvs video no nulles līdz beigām. Ja? Nu, tā kā, un tad, ko es vēlos dot cilvēkiem, ka man cilvēks var ieslēgt kā televīzoru ar manim pavadīt laiku, interaktot dzīvajā, vai es viņam dot 10 minūšu video, nu, man vairāk ir, kad... Nē, es esmu baigais aktieris, jā, es vairāk mācu to, kādas man ir zināšanas par kompetētību. Un taisīt kompetētību skaidrošos video es sev uzskatu, ka nav jēga, jo Latvijā ir cilvēks, kurš to labāk dara, tas ir Bruno Gekons. Viņš Gojas Animo kanālā taisa tieši Counter-Strike'am, pamācošos, kā atsmokot, kā strādāt, kā spēlēt. Un tas būtu tas mans virziens, bet nu, tas atkal ir lieki, jo to jau dara cilvēks. Nu jā, tu teici, ka nu, tev ir ilgsīgi 10 un 12 ir vēl varbūt ilgāk bijuši strīt noteikti. 20, jā, arī pāris. Okay. Tādēļ, nu, daudz to netaisa, būs nu, daudz pārtāt taisa, lai ir kas 2 stundas, ir 4 stundas. Nu, man parasti īsāks pa 6 nav. Nu, nu tas standarts. Tas nāk no kaut kuriens, vai tev vienkārši patīk ilgi strīt? Es, nē, tas ir, nē, tur ir atkal divas puses. Pirmā puse, es vienmēr arī, sieviete noteikti var apstiprināt, es vienmēr esmu spēlējis tā, ka es varu brīvdienās apsēsties un 2 dienas vienkārši. Nobliest, jā. Nu, okay. Cits iet tusēt, cits iet dzert, cits iet vēl kaut ko, jā. Es visu to darījis, bet man tā, es ieslēdzos tā kaut kādā varbūt savā pasaulē, ņemot vairāk kaut darba stresu, ģimenes stresu, visu, nu kopā, kā tev ir bērni, visu. Un tu man ir, kad nu, es varu pateikt, klausies, es eju uz veikalu, čipši, vēl kaut kas, un es vienkārši uz 2 dienām no pasaules atslēdzos. To var pielīdzināt tā, ka es būtu ceļojumā aizbraucis, jā. Un, bet es arī vienmēr esmu tā geimojis, jo esmu ritīgs naktas cilvēks. Mm. Man sievbērni iet gulēt ap 8. Jā. Un es nevaru televizoru, piemēram. Nu, bērni guļ, televizors steistabā. Es nevaru iet, piemēram, televizoru skatīties, atgulties kaut ko tādu. Un te es vienkārši daru to, kas man patīk. Nu, tā man sanāk tās garās. Un tad ir otra lieta, ko es atklāju netīšām. Es jau no paša sākuma, ka taisīt tos garos streams, jo man patīk. Jā. Nu, jo tas man tāds standarts ir. Bet pēc tam es sapratu īstenībā, ka man arī varbūt kā jaunajiem streameriem tas ir ļoti palīdzējis. Vieniem es dēļ. Tu pats zini, kā strādā YouTube, kā strādā laiki, kā strādā ieteikšana. Jo es ilgāk laika esmu ap, jo man ir vairāk laiki, jo man stabilāk viņš turās pie ieteiktiem video. Jo, piemēram, nu labi, mēs runājam par šito arī ar kontentu, viņš iet streamā, protams, viņam uzreiz 300 laiki, ja, vai Udonam, vai Fanfaceam, un viņi ir rādās kā ieteiktie. Jā. Bet viņi rādās, piemēram, tās 2-3 stundas, kamēr streamā, labi, Udonam arī garās tiešais. Un es tieši ar to spiešanu, ar tām garajām stundām, man ir ļoti daudz cilvēku, kas nāk no malas. Mhm. Kas tieši nu, no ieteiktajiem, no tādi, o, labdien, ko jūs ten dariet, jā, man, nu, tā. Un tas varbūt tās pat ir labi, jo tas savā ziņā es ceru, kad mums, tiem Latvijas YouTuberiem, kas streamo, pienes jauns skatītājs. Varbūt skatītājs, kuram, nu, kurš ikdienā nepamana, bet ja viņš redz man tur 10 stundas savā stūrī, nu viņš beigās, nu kas tas ir pa džēlīt, ko viņš tur dara, jā? Jā, paskatīsies, jā, nu. Nē, nu, piemēram, man vienkārši, kā es kāpēc es nestrīmoju ilgi, tāpēc, ka es kā beidz strīmot, man ir tāds nogrums. Es nevaru, piemēram, es 99% uzreiz, nevis uzreiz, vēl pusstundas, man tas launais teksts, vismaz stundu vēl imgurā nosēž, tas ir memes skatos internetā. Un es eju gulēt. Neviens garais streams nav tāds, kad es nostrīmu garo streamu un tad iet kaut ko darīt. Jā. Nē, es parasti saplānoju dienu dzīvi tā, lai es varu pabeigt streamu un iet gulēt. Mm. Un tad ir viss, esmu dead, jā. Nu, jā. Protams, nu, tas, bet es saku, bet tas vienmēr bijis ar gēmošanu man, kad es vēl beidzu, krītu. Nākamajā dienā jau ceļos ar jauniem spēkiem, tad kaut ko dar. Ja es negribētu, pieņemsim, jā, no 10 rītā nostrīmot līdz 10 vakarā, un tad man zvanīt, Grien, nāc, aliņi iedzersim. Tad es varu noteikti pateikt, ka varbūt vairs negribu, jā. Nu, man vienkārši ir vakars līdz vēl nakts, līdz ar to es vienkārši eju gulēt un. Nē, es esmu pamanījis tā tendens, ka tagad skatītājiem patīk, laik streams vairāk naktī skatīties. Es esmu to pamanījis, ir cilvēki, kur laik vairāk grib naktī skatīties, jo es nezinu, kāpēc.
Piemēram, man ir bijis tāda reize, mēs trijos naktī iestrīmam, man vairāk skatās nekā jā, dienas. Jā, bet tas ir uz citu lietu attiecinājums. Man tā uztver, ka tas ir tikai un vienīgi pateicoties tam, kad vispār ir guļstrīme. Arī. Nu, ten ir tā lieta, kad, nu, man tāpat atšķirība, nu, es visu laiku pieminēšu kontentu ģenerāli, tāpēc, ka mēs vienkārši gandrīz reizē visi sākām, mums ir formāts faktiski vienāds, jo neskaita, esam bišķi pieklājīgāks, bet, nu, viņi ir izklaidējošāki, tad, ten arī ir tas joks, kad kontentu strīmās, es lieku strīm 50 skatītāji. Jā. Kontents pēc streamot 200 skatītāji. Jā, nu, jo mums pārklājās tā tauta, nu, padara tevi vai beigā centra pilnīgi jebkuru daļai pārklājas. Mēs tomēr latvisku izstrīmojam skatītājiem, nu, pieteik, ka kāds vēl kaut kādā no streamām ir bišķi vairāk drāma tur, alkohols vēl kaut ko, tad pie viņa būs vairāk, jā. Un, jā, pēc idejas vienīgie, kas pa nakti tā, nu, zolīdi streamot, tas ir... Šeit beigā centrs baigi ilgi nestrīmo, viņš beidz ap kuriem diviem vieniem, ne, nu, tad ir Uldons, kurš močīja līdz rītam, tad ir es, kurš močīja gandrīz līdz rītam, un tu ar random streamiem nakts vidū. Man ir tas iesākums labs, es tur ap 7 sāku un nu, līdz vēlām naktī, bet tev ir tie random, tīpā, NBA vienkārši 12. Naktī sāks NBA streams tāds. Ko? Jā, tāds, okei. Okay. Bet nē, es saprotu, redz, tev ir atkal tas laiks, kur tu vēl montē kaut kāds video, un tad tev ir sadalīts, jā? Jā. Nu tādā ziņā, tāpēc es tev varbūt tā arī sadalīt. Tāpēc es ievalkāju tās montēs. Jā, es pilnībā saprotu, bet tāds ir. Jā, te nu, piemēram, runājot daudz pieminēju, kontentu pieminēju ģenerāli. Man kā ir, es nezinu, man grūti pasīties, kad PUBG, kad streamo. Es nezinu, kāpēc, man ir grūti pasīties. Un man ir tāds jautājums, tas PUBG, nu tev var, viņi PUBG, man liekas, patīk, bet kā tev liekas lielākā daļa PUBG streamoja viņiem patīk games, vai viņi pavalkās trendam līdzi, jo tas ir tas, kas nesi skatīt. Nu, liels, piemērs, laikam ir mans pēdējais kaut kāds 7 dienas, es spēlēju Escape from Tarkov. Esmu ļoti, ļoti dusmīgs ar PUBG izstrādātājiem. Es noskatījos to H3 podcastu. Es uzskatu, ka PUBG izstrādātāji iespļāva, grupu sakot, man sejā. Es vienmēr esmu teicis, tā ir lieliska spēle, un, protams, ka viņai būs bagaina. Es uzskatu, ka viņai nevajadzēja būt releasotai. Viņai bija jāpliek betā. Jā. Priekš bets viņa ir ideāli, bet, ja man pasaka, šis ir full release, viņa ir pilnīgs mēsls. Un tad es pats personīgi esmu nostājies uz tās taks, ka tas jau nedēļu cenšos PUBG nestrīt. Lai arī skatījumi ir daudz mazāk, ja, nu, standartā man tur 5000 view ir, tad vakardien man bija pa Escape from Tarkov 1500, ja, un cilvēki nāk un, nu, pārmet, lūdzās, un ten īstenībā ir tas daļai pieprasījums, piedāvājums, ja, un viss, bet un šodien es domāju, vai tas nevar izlemt, iet atkal PUBG, bet es centīšos samazināt PUBG, tieši daļ tā, ka es jūtos dusmīgs, uz izstrādātājiem, uz spēles. Kas tieši tev aizstāvās? Nu, pirmkārt tas, kad... es nezinu, tu esi tev tā H3 podcast? Es neesmu, es viss nosies. Es tur raudāju, es tā raudāju par to. Es skatījos, es tur ritīgi rantoju, bet es pieksījos katram vārdam, ko mēs varēju. Nu, es uzskatu, ka viņi ir radījuši tiešām lielu spēli. Tur nebija vairākas reizes tik uzsvaras, ka viņi pat ir gatavi paskatīties, ko vecā mamma, māsa vai kas no gaming nebija, jo spēlē ir elementārs princips. Sala, 100 cilvēki, izdzīvo viens. Viss. Tur tev nav tā kā Minecraftā, League of Legendā, vai kur jāskaidro, kas ir jādara, kas ir skillshots, kas ir kas. Ierocis vai panna. Tāpēc vecmāmām no tevi patīk. Ja panna. Jā. Un vienkārši moči un izdzīvo. Stiprākais. Un tur ir maks realistiski, nav nekāds skyfies, nekas, viss ir, protams, ja neskaita tieši bug-wise, ja kur var lidmašīnu, oj, mašīnu kosmosā aizdot, vai tev pēkšņi riteņca kulakiem, kā tu var pārsist, ja, dzīvē nesanāk, bet spēlē var, ja. Tad tā spēle ir uztaisīta ļoti skaista, viņa tiešām ir nevelti aizgājusi, ja. Un pirms tam Latvijā bija bums ar Hizī. Ja mēs salīdzam, es vēl vienu apskatījos friendlistā, man 140 cilvēkiem ir PUBG, 128 ir Hizīs. Hoď Hizīs jau ir sen dead. Nu, salīdzinoši dead, jā. Ja? Nu, tad tas ir rādītājs, ka toreiz Hizīs tieši šādā pašā veidā nokaitināja cilvēks, iznāca PUBG un viss pārgājas PUBG. Jā. Un tā ir tiešām spēle, ko ir lielai daļai cilvēku prieks skatīties un spēlēt. Vienīgais jautājums ir, kāpēc?
Es personīgi neizbaudu to spēli tradicionālajā uztverē. Man neinteresē varbūt kā izskatās tā zālīte vai vēl kaut ko. Es spēlēju, jo man patīk tā kompetitīva sajūta, kas ir ļoti līdzīga Counter-Strike'am, bet daudz smagāka. Jā. Tieši tā sajūta, ka tu esi viens pret simts, un tu izdzīvo. Man nav tā, es nevaru tev pateikt, ka oi, man patīk tas mods un kā ar viņu braukt, vai man patīk, redz, tas kā ierocis ir izstrādāts. Jā. Pa Escape of Tarkov es to varu pateikt, nevēlc viņu spēlē tā. Bet 99% spēļu, ko es visu dzīvi esmu grindojis, esmu spēlējis tikai for competitive. Man nesaist, es piemēram, Runescape'ā es nevienam questam neatceros dialogu, man neinteresē storijas. Es nespēlēju single player spēles. Es spēlēju tikai un vienīgi tur, kur es varu sacensties. Es varu čūsiņa kādu vienkārši sēdēt uz telefoniem sacensties, bet man vajag. Un ten ir tā interesanta. Es domāju, ka daļai ir tieši tas pats, kas man uz competitive. Un daļai ir no spēles viedokļa, jo viņi ir forši. Jā. Tad ir vienkārši izbaudīšanas spēle, tad ir gaļa, lekšana skolās, kur kas arī jums laika pa laikam patīk, ja? Jā. Tas ir, tā ir tāda, nesmuka sakot, mērīšanās ar krāniņiem tajā spēlē. Nu, kad var izlikt skolā ar viņš iziet cauri 8 cilvēkiem, ja? Protams, to tu sanāk vienreiz no 20 reizēm, bet uzreiz ir tāds, es to izdarīju, ja? Jā. Un es domāju, ka cilvēkiem viņi patīk. Nav tā, ka viņi strīmo tikai tādēļ, ka tas ir main games. Jo tas pats kontents, kurš ir faktiski, nu tāpat kā es izaudzis tikai uz PUBG, man esam bija sarunumiņš ar skaru, ka jā, viņam patīk tas Need for Speed. Viņš saprot, ka viņš ir mēsls, skatītāji neieredz viņai, jā. Bet viņš ir izies viņu. Viņš, un tāds vienkārši ir. Nu, minimāli atsevišķos momentos varbūt tās ir tas PUBG. Tā kā uzspies, neuzspies, nu, es, kā jūs minēju, šodien pats plānoju, es nezinu, vai Escape vai PUBG, jo es vienkārši vēlos tā kā gluži ar nepievilkt savus skatītājus un paturēt vismaz reizi nedēļā vai divreiz nedēļā to PUBG. Jā. Un tur var teikt, ka es it kā to daru piespiedu kārtā, jo es, nu, es vienkārši ņemot vērā atsauksmes, gribu izdarīt, lai skatītājs būtu apmierināts. Mm-hmm. Bet tā pašā laikā ir nepazaudēt sevi, tāpēc es negrindoju vairs PUBG katru dienu. Jā. Jautājums tā skatot liekas, vai nu, mēs runājam par Hizī. Man, piemēram, man bija diskusija, mēs ar kontentu runājam, nu, Facebookā runājam. Un es teicu, ka man liekas, ka viņam PUBG būs tas pats, kas Hizīm. Kad visi tagad haipos, un viņš nekad nebūs pabeigts, viņš paliks. es tev pateikšu vienu ļoti labu lietu. Nu, pirmkārt, PUBG jau ir 10 reizes labāks par Hizī. Jā. Nu, tas ir 100%. Bet tie viņa pēdējā laika lēmumi ir ļoti dīvaini, jā. Un vai tu zini, kad brīdis, līdz kuram Hizī sūkā? Hizī šobrīd ir 5 reizes labāka spēle. Nē, Hizī šobrīd ir 5 reizes labāka spēle, nekā viņa bija. Jā. Nu, tā pilnīgi godīgi. Viņā tika uzlabota mēnešu laikā, pēc tam, kad iznāca PUBG, līdz nepazīšanai. Bet tu zini, kāds fun facts? Galvenais izstrādātājs līdz tam brīdim strādāja Hizī, pēc tam viņš aizgāja PUBG. Nu, labi, viņš aizgāja bišķi ātrāk, un tur ir citas storijas, tur ir noteikti Sonijas apakšā, kur ir standarta naudas kāšanas princips, dot mazāk, ņemt vairāk, pieaudzēt tikai tik, cik vajag, un tad bija tas nereālais trieciens, kur komunitīs bija ritīgi milzīgs, un viņam noblakus rekur trauks ir, arī beta games, bet viņš jau ir 5 reizes labāks nekā Hizīs, ja? Un tad visi pateica, nu, jo tad, tajā brīdī tad bija third person arī only, viss bija identiski spēles. Atšķirība bija grafikā. Nu, tā, un, ka var likt skopus, modificēt ieročus, nu, kas šķiet man, piemēram, ar krūti, jo man patīk tas brīdis, ka man nevajag snaiperi ieroci, es varu uzlikt uz jebkuru ieroču skopu un šaut. Nu, tas man ritīgi patīk. Un jā, bet šī brīdī, kad es arī skatījos to H3 podcastu, tad viņš saka pirms release, there may be bugs, there may be problems. Yeah. There may be server issues. Un tu sēdi un tu domā, nu pa, come on, tev ir full release, ja? Nu jūs saprot, ka jūs sasolījuši visiem, jūs saforsojāt Xbox, jūs izlaidāt kastes, ko solījāt nekādā gadījumā nedarīt, ja? Nu, tad jūs, kas vēl bija, kill cam ilgāk. Kas ir forši, bet tajā pašā laikā tas nekādīgi nav saistīts ar main spēles stabilitāti. Viņš pats tas čals var pateikt podcastā pirms full release, tas podcasts bija pāris stundas pirms release, ka test versija, nevis test versija, bet beta pati, kas bija pirms divām kartēm. Yeah.
ar mazāk FPS, bet bija daudz stabilāk. Jā. Spēle bija stabilāka. Spēle bija saprotamāka. Tāds es varu paņemt 8x scope un es nevaru pēkšņi trāpīt, jo es nesaprotu, kas notiek. Ja? Nu, kaut kāds dīsings, es nevaru to izskaidrot ar citā līmenī. Un tad viņš pasaka, ja, ka we're happy, this is full release. Ne, protams, mēs neapstāsimies strādāt to, ko mēs darām, bet šis ir full release. Un man tad ir tāds jautājums. Tu tikko pasaka, ka viņš ir nestabilāks nekā beta, un tas ir full release. Un pēc tam viņš pateica vārdus, kas man šeit rītīgi man iegriem. Mēs skatāmies nākotnē, mums ir 10-20 gadu plāns. Tad man ir tāds jautājums, ja šitā spēle ir 20 gadu līdz beigām, varbūt es pienākšu pēc kādiem 15 gadiem. Nē, nu tā pilnīgi godīgi. Nē, es saprotu, ka tā ideja viņam bija vairāk, viņš cer, ka PUBG aizies kā CS, kas paliks mūžam kompetitīvi un tā tālāk. Bet man ļoti nepatīk, ka man personīgi, un esmu to izteicis publiski, un tas varbūt pat nav pareizi, jo es noteikti, ka var ietekmēt kādu cilvēku prātu šajā visā nostājā. Bet ja šobrīd viņiem atkal primārais sataisīt custom servers, ko mēs gribam, mēs varētu fanface turnīriņi būt vēl Exanimo turnīriņi, PUBG LV turnīriņi, un custom server ir cool. Bet sataisīt spēli. Jā. Nu tāds, tas ir, tu nopērci iPhone, viņam baterija tur vienu stundu, bet viņi tev piedāvā zelta maciņu, jo viņi grib izstrādāt zelta maciņu, nevis salabot bateriju. Nu, come on, nu nevar tā. Tas ir man, un tas man ir grem, jo tieši tāda spēle, kāda ir šobrīd, un pieliec viņai nosaukumā beta, man problēmas nav. Jā. Pieliec nosaukumā tas, kas šobrīd ir full release 1.0, man ir pretenzijas. Es negribu viņu spēlēt. Jā. Un tas ir arī mans iemesls, kāpēc esmu tā nostājies pret spēli, kas varbūt man pat YouTube padarījusi daudz mums zinām. Jā. Pret spēli, kurā esmu labs, pret spēli, kur es daļai mīlu, daļ tā gara. Bet ja man spļāja virsu izstrādātājs, tad es nezinu, vai es gribu viņu spēlēt. Nu, tie ir cieņas pēc. Nē, nu, es saprotu. Un ja atbilde uz to, vai Hizijs, vai viņam piemeklēs Hizi liktenis, ja pusgada laikā nekas nemainīsies, visticamāk. Jo ir signāli par ļoti līdzīgām spēlēm, ar līdzīgu domāšanu. Jā. Full Destructive. Full Destructive, tātad ieramājies, ja tu tajā pašā, piemēram, sēdi kaut kādā butkā un tev uznes, neid, nav butka, tas ir, un... Tā nav interesantāk. Nē, nu jā, bet ten ir, spēlētājs ir, šobrīd nesen bija, tu pats noteikti esi piefiksējis, internets nostājās pret EA, sestībā ar Star Wars. Jā. Smagi, bija 5 miljonu vouti pret... tikā Activision patents pacelts augšā. Tur tam kastēm. Jā, tur bija patents pacelts augšā. Spēlētājs, man gribētu tas teikt, ka mēs esam bišķiņ nokaitināti. Mēs esam bišķiņ nokaitināti gadu garumā maksājot par spēlēm 70-90 eiro tāds. Escape from Tarkov full pack 150 eiro, ja, kurās Star Wars, kur tu nopērci spēli, nu, nezinu, 80 eiro viņi maksā, un tev, lai unlakot Darth Vader, tev jāsmaksā vēl tikpat, ja, nu, tā, un tur ir, tipa, high ground package, ja, gan arī izvēju, un tu esi labāks, un izvilku to Activision patentu, tiekam, nezinu, var īsumā paskaidrot, patents strādā tā, tu kā ņupas spēlētājs nopērkot spēli, tev met pret stiprākiem cilvēkiem, kuri ir pirkuši in-game items. Lai tu jūties pazemots no tiem ieročiem, tu tātad zaudē, tev piedāvā labu dīlu nopirkt. Ja tu viņam nepiekritīs pēc stundas, viņš būs dargāks, viņam atlaid beigsies. Cipa, un viņi ir speciāli, lai tev sodītu. Ja tu nepiņems tagad, vairs atlaid nekad nebūs. Cipa. Tu nopērci to paku. Nākamajā spēlē tev met pret pilnīgiem ņūbiem, kuram nav nevien ieroču, kartē, kur tavi ieroči ir labāki pret viņiem. Tātad tu tiec nostādīts smagā pay to win, tu, un tev ir tas satisfactions, tu esi iztērējis naudu, un tu pēkšņi reipo. Pirms tam tev reipoja, tagad tu reipo. Un nākamajā reizē, kad tu atkal kās kaut kam, atkal izlec kaut kāds package, Atlaidīt. Un tu jau pēc principa, ka nē, man tāds jāpēr tagad, jo iepriekš tā atlaida beidzās, un es atkal būšu labs, un labi, nevar pierādīt, kurās spēlēs vai kur ir ielikts tas iekšā, bet tai brīdī, kad liela spēļa kompānija kā Activision ir kaut ko tādu patentējusi, tas norāda to viņu virzienu, ja? Un tas arī satrauc, un es saku, pret Star Wars sacēlās. Star Warsam
zem. Viņi tur ļoti mēģināja, un tur bija ārprāts. Es tieši Imgurā, man šeit bija 6 miljonu downvote viņu postam, kur nu tikai pacietība, mēs ar jums komunicējam, viss kārtībā. Ir 6 miljonu postu par to, kad aizvāciet savus stubās kasts un iedodiet normāli to tur. Tipa, jūt tikai pacietība, draugi, mēs izskatām jūsu sūdzības, tur ir vienkārši 6 miljonu pret vienu. Un Star Wars smagi zaudēja ienākums, plus Star Wars frančīs daļai pieder Disneyam, man šeit sanāk. Un tad cilvēki izdomāja, ka tas internets, ka jāsūdzās Disneyam. Un tajā brīdī Disneys paņēma iepišu kvārkas. Un tad arī sākās kaut kādu uzlabojumu. Vēl viņi nav labi, ja, bet nu, tur ir mazāk stundas vajag, lai dabūtu tos čārus. Nu, ķipa, ka nav tik smags pay to win. Jā, nu jā, nav tāds microtransaction. Nu jā, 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 jā. Un jā, tāpēc es saku, jebkura spēle man šeit ir apdraudēta. Jo šinī brīdī, ja mēs pasniedzam, cik daudz spēles iznāk gadā, kādas iznāk. Visas vecās frančīzes, jaunumi, viss. Nu, patērētājs nav muļķis. Jā. Nu, nav muļķis. Nu, pafika, ka PUBG ir skatāma spēle. Puse lielie streameri pagājuši uz Fortnite, pasaules līmeņa. Jā, jā. Un tas ir, nu, man pieņemsim, es nevaru salīdzināt PUBG ar Fortnite. Piedodiet tiem, kam patīk Fortnite, es uzskatu, ka tā ir arkāde. Tā ir arkāde, un tāpēc man varbūt nepatīk, jo esmu tīrs kompetitīvs spēlētājs. Tā ir arkāde, tā ir multene, tas ir vēl kaut kas. Bet visi samiti, liriki, visi ir pārgājuši. Konari, visi. Un kāpēc? Nu, tāpēc, ka nu, PUBG man austurē daļai, es pļauju tavu virsū. Nu, man liekas, streameri arī bija tie, kas pacēla. Pacēla, jā. Nu. Vienkārši iespļāva sejā. Un iespļāva sejā, un tas pats PUBG paziņoja, ka būs kompetitīva scēna, kas nu, man bija svarīgs jaunums. Mums arī bija galīgi zinamo komandu labu brīdi un tā tālāk. Tā ir miljonu, tas ir miljonu pasākums, orgas, pasaules līmeņa orgas, viņam ir jāmeklē spēlētāji, jāmaksā algas, visādi izdevumi, gaming house, ko. Un čaļi aizbrauc uz LAN un ir 20 FPS LANā, neslabotos serveros, neslaboto kā. Un tad ir tāds jautājums, viņi cīnās ne tikai pret spēlētājiem, bet pret veselām organizācijām. Nu, tas ir... Nē, nu... Tāpēc saka, nu, PUBG, lai arī tā nedrīkst teikt, viņi ir lielisks spēle, bet viņi var nomirt ātrāk, nekā viņi parādījās. Jā, nu, ja viņi turpinās spļaut sejā. Nu, man tāds... Nu, pietiek. Man šeit, nu, no latviešiem, kas fanfaces jau pateica, ka viņš īstvars negrib spēlēt, nu, Norberts, jā. Kontents, kas spēlē, jā, tā jā, tieši. Jā. Nu, labi, nu, jā, viņš mēģina. Mēs jau visi gribam ticēt, zin, ka tā mūsu draudzene ir forša un skaista, runāja par PUBG, jā, un tas nekas, ka viņi mūs tur, nu, sakot, pagad, ja salīdzina tā, jā, PUBG mūs daļai krāp, jā, un mēs cenšamies viņai visu laiku piedot un spēlēt un darīt, bet mēs katreiz ieejam iekšā ar moci, iebraucam mašīnā un uzsprākstam, un tad ir izēj ārā un viss, nu, jā. Nu, tā ir, diemžēl, bet, nu, ne, es ļoti ceru, tā spēle potenciāls ir anormāls, to, ko viņi izdarīja betā un viss, es vienkārši uzskatu, ka ir nepareizs fokus. Es saprotu, ka tur ir miljonu kompānijas apakšā, miljārdu, kuras diktē pēc saviem noteikumiem tā tālāk, bet šādā veidā viņi iet galīgi nepareizs objekšiem. Tādi jautājums tāds pa streamiem. Nu, latviešiem visi streamo YouTube'ā, es uzskatu, ja tu gribi latviski izsisties kā streamers, es uzskatu. Twitchā man šeit palikuši divi lieli streameri tikai. Miss Cookie un Tornis. Viņi latviski saprot, jā. Neviens. Nu, es par to arī runāju. Kāpēc latvieši negrib iebīdīt Twitchā nu, to visu, lai kāpēc YouTube'ā, jo tas ir ērtāk? Es varu noteikti pateikt tā, ka nu, man tā pašā Twitchā, kad es streamoju, tas ir nereāli. Tu sāc, nu, tev ir sākt uzreiz angliski, ir bišķi awkward, pāriet ir arī grūti pēc tam. Nē, latviešu. Latviešu valodā, tikai tāpēc, ka sistēma ir neoptimizēta, ir baigā problēma ar to, ka tu nevari īsti atrast latviešu. Nu, piemēram, man interesē konkrēta spēle, konkrēta lieta, man rāda, tur ir tāda, tipa, labākā apbalvošana. Viņš uzreiz rādā, vai es vairāk views augšā. Tu atver League of Legends vairāk views. Ir rādīti pēc valsts. Jā. Latvija. Jā. Tu, es domāju, mēs būtu Twitchā. Mēs nemaz nerunātu par streameriem un YouTube un tā tālāk. Protams, tur būtu autori bišķi mazāk, jo YouTube piemet klāt arī random casual cilvēkus. Jā. Bet tur vienkārši tā sistēma ir tāda, kur
atbalsta lielos. Nevēlt visiem ir tie līgumi ar Twitchiem, kad tev tur rāda, cik reizi ir pirmajā lapā un viss un tas viss ir daudz savādāk nekā YouTube. Un Miss Cookie tāpat arī kā Lagore, viņa vienkārši angliski, viņas ir interesants meitenes. Miss Cookie man šeit arī gleznumoja un vēl viss kaut ko darīja, ja? Un viņai tas viss ir ļoti skaisti un forši, un viņa iemin to taciņu, viņai aizgāja. Twitchā ir tā, ja pat tevim norāls haipu un tu strādāsi, baigies. Nu, esmu redzējis latviešu meiteni, kur spēlē lolu bez kameras, ka viņa skatās 2 mēnešus viens cilvēks. Un pēkšņi Redditā viens bija pajautājis, vai kāds nezin, ko manai māsai mazajai varētu rādīt Twitchā, kur nelamājās un kur ir forši un vēlams meitene. Un pēkšņi viņai iemet Redditā, kāds viņas to tur. Meitene vienas dienas laikā viral. 400 skatītāji. Bez kameras, bez jebkā. Un ten ir, vai tu turpini to graidot, vai tu dabūni to haipu, vai tu dabūni to viral thing. Un tad tas viss tā kā, nu, aiziet no tā pateicoties. Nu, man liekas, ka arī tas, ka vienkāršāk ir, jo es, nu, redz, kurš, vai, man liekas, Latvijā, nu, ir tie, kas skatās Twitchā, bet ir tie, kas, nu, īsti pat nesmēt. Nu, es kopš es pārgājuši YouTube, ne. Nu, visi, pirms tam es YouTube neskatījos. Pirms tam es YouTube, jā. YouTube, un viņiem vienkāršāk, man liekas, ir iet pastīties, nu... Nu, jā, nu, tur jau tā lieta, es pat, kad pats iemās par Twitchu, es skatījos tikai vienīgi Twitchā, un man nebija tur sajājis, ka tur vispār tāds Norberts strīmoja. Es zināju, kas ir fanfeizes, bet es nezināju, ka viņi ten strīmoja. Es saku, man tas acis atvēra tajā brīdī, ka es ieraudzīju, kad saku tas pats kontents, es ieraudzīju, ka jūs kaut ko daraties, man bija tieši tas streaming koms. Iepriekš tik jau runāts Latvijā lēnām, ka Twitch vairs nav, nu tieši streamer starpā, kas man bija dēļ Exanimo pazīstam, ka runāja visi jāpāriet uz YouTube, arī Go Exanimo platforma lēnām pārgāja uz YouTube no Twitcha, tāpēc man tas bija tāds, nu ķipo, jā, jādara ir YouTube'ā, nu. Nu jā, nu, bet tāds, kad esmu ilgāk iekšā, es saku, es varu personīgi paskaidrot tieši, jā, ka tur tā sistēma viss ir daudz labāk, jo viņa revārdo nevis mums visiem pie ieteiktiem rāda tikai vienīgi PewDiePie, bet mums rāda savējos. Nu jā. Nu un tas arī ir. Nu. Tas ir labi, jā. Nē, nu, man liekas arī tas, kad nu, vienkārši es saku, man liekas, tas ir ērtāk, tas ir galvenais, kādēļ skatās latvieši, grib izvēlēties streamot tur, jo YouTube'ā ir, man liekas, ērtāk streamot nekā Twitchā. Streamot, nē. Nevarētu? Nē, nē, atšķirība faktiski nav. Twitchā pat man labāk patīk viss tā apakša, ko tu var pielāgot ar banerīšiem un viss, tas ir Twitchi malacis un ko, bet es arī, ja mēs skatāmies long termā, es uzskatu, ka Twitch nevar sacensties ar Google. Es vienkārši fiziski neredzu variants viņiem. Pat, ja šobrīd YouTube ir kaut vai pa kripatiņu sliktāks, tas ir Google. Jā. Un Twitch ir Twitch. Jā. Nu, tur, jo YouTube pieder Google, ja, un tur nav variantu. Tā ir, nu, kompānija, kas visu pārvalda, faktiski. Nu, un beigsies ar to, ka Googles noteikti izdarīs to, ko viņi nedrīkst, ja. To, ko izdarīja vienbrīdši reiz ten Microsofts, ka tu uz Internet Explorer nevarēji ieguglēt Google Chrome, to nerādīt, ķipa, lai nepāriet cilvēki. Es saku, beigsies ar to, ka Chrome'ā vairs tu nevarēsi Twitch'u atrast. Nu, parasti tur piespiešu beigākos sods, ja, bet, nu, tas ir Google. Nu, es vienkārši neticu, kad Twitch spēja viņiem konkurēt. Viņi paturēs konkrētu nišu, viņi paturēs konkrētas lietas, bet šobrīd jau pasākumi redzi, Twitchā arī īstenībā koncerti ir, bet tu var dabūt visu. Tā ir tā YouTube burvība. Tu var paskatīties Madonas koncertu, tu var paskatīties, kā Jarāns NBA met garām, un tad var paskatīties, nezinu, vēl kaut ko. Nē, nu, bet ja tas viss ir vienā logā gandrīz, tu tā viss pārslēgšanās, tas viss, un Tas vienkārši ir amazing. Jā. Nu, ko YouTube ir izdarījis. Un Twitchā tas nav. Twitchā tas vienkārši nav. Nu jā, nu, tad par Go Exanimo parunāsim. Man tāds jautājums, tāds backstory. Kā, nu, ideja radās ar to? Vai tu zini, kā ideja radās ar to Go Exanimo izveidu un vispārējo? Go Exanimo. Jā. Pilnai vārdā Exanimo sākotnēji ir... Es ceru, ka man Jānis nenosatīsies, kļūdīšos, ja, bet nu es centīšos stāstīt. Es iespējams kļūdīšos par kaut ko, tāpēc ļoti atvainojos ar skatītājiem, ja es kaut ko ne tā pasaku. Bet tā ir Source komanda, latviešu CS Source, Construct Source komanda, un viņā spēlēja Bloodies,
Jānis, ko tu noteikti arī zini, kas ir dzērve. Venefikus. Renārs laikam bija vārdā. Es ļoti atrājos visu kādu sajaukšu. Tad bija Image. Aviks ļoti labs. Un pareizdījus es nezinu, bet tur arī kaut kas mainījās. Bet, nu, viņi bija diezgan dominējoša komanda vispār Baltijas scēnā. Ja es nemaldos, viņi vispār nezaudēja. Viņi vairāk pa 5 raundiem nemaz nevienam neatdeva. Viņi bija tajā brīdī dievu Baltijas scēnā, un viņi bija tiešām forši cilvēki, viņi visi ir. Es trīs no viņiem, tos, kurus nosaucas, tā kā pazīst trenērs, neesmu dzīvē saticis, bet es interesējos tā tā. Bija tas eksāmenā. Tad beidzās tā komanda, izbeidzās. Jānis pats strādāja, viņš aizgāja tā kā ar datorlietām, ko strādāt saistībā, bet vienmēr dzīvē ir bijis tas sāpnis par savā kaut kādā e-sporta komandas kluba izveidi. Un tā nu sanāca, kad zini kā, vairākas gadus strādāt pie svešiem, tev kaut kad apnīk. Viņam apnīk. Viņš izdomāja to savu ideju, viņš izdomāja Go Exanimo konceptu. Tieši tāpēc arī ir nosaukumā Go Exanimo, nevis Exanimo, jo mēs cienam veco legacy, kas bija Exanimo, bet tā nav viena tāpat lieta. Exanimo nozīmē no sirds un no dvēseles. Vispār no šeit latiņu valodas. Bet tā nav viena tāpat lieta, jā, tāpēc tas ir tā kā paņemts legacies, bet ietērts bišķi savādāk. Un tika atvērts tas klubs Sarkandaugavā. Pirmais klubs, gāja tur viņam ļoti smagi. Es atceros, ka kā es tur tā kā daļēji nonācu, man tāds cilvēks, Dragons 112, League of Legends spēlētājs man iemet, mēs labi draugi Arnolds iemet, kur Andra Lola turnīrs? Latvijā dzīvajā. Jo mēs biju spēlējis, mēs teim, iepazinās, laikam, 7 gadu apakaļ es spēlēju Skillsland turnīrā. Jā. Pret pat tādu komandu Gaming RU, kas bija pasaules čempija, Vordos, Lolam. Un tā kā viņš man iemeta, es tur nu, tā kā redzu 50 eiro dalību, tā ir vākšu komandu, bet es LOL nespēlēju CS:ā, atradu, ka ir turnīrs. Un es pats rītīgi gribēju piedalīties, un tur bija tikai viena komanda pieteikusies. Un es zvanīju čaļiem, es biju tikko pabeidzis tādus milzīgus darbus, es biju diezgan saguris, tas bija pēc Getliņa cehu uzbūvēšanas lielās. Un es biju tā, ka nu, es sev pateicu, ka es nestrādāšu kādu laiku, jā. Nu, tā kā, nu, es gribu kaut ko darīt, bet nu, es tur vienkārši gandrīz nomirties Getliņos. Mēs būvējām pārstrādes cehu un tur elektrība 40 km divās nedēļās. Un tā bija tā, ka es gribēju kaut ko pamainīt bišķi. Es ieraudzīju to, es viņam saku, es saku, čali, es varu iet bez maksas palīdzēt. Saku, kā bez maksas? Ko? Es saku, man nespēju samaksāt, nu tā godīgi es to varu pateikt. Tu man vienkārši nespēju samaksāt, tāpēc saku bez maksas, lai nav tā, ka tur rabižē, zini, nu tur pierast atnāk čalīs palīdz, ko dvačuki iedod, zini, tu man iedos dvačuki, es paņirkšu, zini. Un es aizgāju, es viņam gāju, es aizgāju Jāns ar vēl toreiz, mēs vēl esam kaut runājuši, es nezinu, kaut kāds vaņa uzraks, ja nāktu palīgā. Tur vajadzēja tumbas, mūzika salikt, visu. Es aizgāju, es pilnīgi bez maksas saliku. Man galvenais ieved iekšā, un čip reku dari. Tā, nu, tu zini, nu tā gan izkāpēt robotniku. Es saliku visu tur to, tad es braucu vēl, un tad mēs tā kā nu, sākam runāt, viņš saprot, ka es vispār kaut ko rubīju no celtniecības, ka es kaut ko palīdzu bez maksas un tā tālāk. Bet mēs sākām tā kā bišķi čomoties. Es jau beigās pat savus darbiniekus bez maksas, nu, viņam bez maksas, es pats maksāju. Ja man tā ideja tik ļoti patika, es gribēju, lai nāku un taisa. Un es ņēmu savēs, man bija tāds brālēns palīgā, kuram es vēl kaut ko maksāju laiku pa laikam par tieši to darbu, bet viņš arī, nu, tikai idejas vārdā. Un es palīdzēju, lai tas klubs būtu uz to atvēršanu vaļā. Man bija atļauts, atceros, vecajā atvēršanā ienest kasti aliņu bez mani. Viņš ir bārā. Tāpēc, kad es uzstrādāju, es varu savējo nākt, zin tāds. Un toreiz, jā, un tad ar gājumu bija baigais tas struggles, saka, nu nereālākais. Nu nenāca cilvēku CS atvēršanās, bija izgāšanās, viss bija. Tas plāns projekts, viņš brīžiem bija dīvains un mums pašiem nesaprotams, un Jānim bija tā sava ideja, bet viņi bija tā kā uz